Esiet sveicināti! Šodien pie mums ciemos ir ļoti īpašs viesis. Viņš ir strādājis filmēšanas laukumā kopā ar Elizabeth Hurley un Mikiju Rurku. Viņš ir saticis pasaules varenos, nu kā piemēram Mišelu Obamu tanī laikā, kad vēl viņas vīrs bija ASV prezidents. Un jā, ar to liekas, ka ir par maz, viņš ir arī strādājis pie filmas Harijs Poters un Nāves dāvesti pirmās daļas. Jūs uzmanībai... Kino skaņas ierakstu masters Mārtiņš Rozentāls jeb vienkārši Goga. Oi, paldies, sniegs. Kāds pieteikums? Es pateicu vispareizi. Es ceru, galvenais, ka tas masters ir patiesība. Masters. Īsumā es ar to gribēju sākt, jo, ja skatās IMDb tavu portfolio, tur ir ļoti daudz, kā lai saka, nu, tituli pielikt. Tu esi boom operators, tur ir sound recorders, vēl kaut kas. Kas tu īsti esi un kā to sauc latviski? Nu, sāksim ar to, ka boom operators, tas ir tas, ko principā tu sāc laukumā, jo tas ir asistents. Tas ir tas, kas tur to, nu, tautā sauc to spalvaino mikrofonu, un aktieriem liek radio mikrofons. Un tad jau, kad laiks iet, tad ej uz tā kā sound recordistu, bet viņu arī sauc par sound mixer. Tāda globāla atšķirības es tā nepateikšu, nu, tas kā kurā valstī viņi tur vairāk iedala. Bet man vairāk patīk tikai sound mixerists, jo tāpēc, ka tu uz laukumu arī tā kā miksē. Mm-hmm. Jo sound recordists vairāk būtu saprast, tu vienkārši nospied pogu un viss tur notiek, ja. Bet tomēr, lai ierakstīt labas skaņas, tad tomēr es uzskatu, ka ir jāmiksē un tāpēc man tas vairāk patīk. Un latviski tas varētu būt kino laukuma skaņu ierakstu operators. Kino laukuma skaņu ierakstu operators. Tā ir kaut kāda programma arī, ko var mācīties? Tas izklausās pēc tā, nu, tā nopietni. Ā, pasaulē var. Pie mums nav. Nu, es zinu, kad ir Holandē, es zinu, kad ir Anglijā, Krievijā, bet tā... Nu, principā, mums Eiropā visbiežāk ir, viss ir pašmācības ceļā. Nu, izņemot Angliju, Anglijā tur tomēr iziet skola. Un, kas domāju, labi, jo tad tu iemācies daudz tehniskas lietas, ko tu varbūt arī dzīves laikā īsti galam neapgūst. Kas ir nepieciešams, nu, lai būtu labs tavā arodā? Labi dzirdi? Nē, tas nav. Tur nav labi dzirdi, varētu būt pēcapstrādē. Jo uz laukumu jau tu neko īsti nevar ietekmēt. Nu, kā aktieris runā, tā runā. Tu vienkārši regulē tur līmeņus. Bet, un tad pēcpastādi tu var daudz ko tur pievilkt klāt vai novilkt. Bet es domāju, ka, nu, koncentrēšanās, jo tu visu laiku, nu, tev jābūt visu laiku ir, tev jājūt pulss, kas notiek uz laukumu. Un ja tu aizmiedz vai kļūst izlaidīgs, sēd telefonā, kad ir nu, aizsēdies vai, nu, es nezinu, tomēr es teiktu, nu, tā koncentrēšanās. Un mēģināt saprast, domāt soli uz priekšu, kas varētu būt, jo ne vienmēr tev visu izstāstīs, kā būs, jo daudz notiek improvizācija. Tad tev jāmēģina tikai paredzēt, kas varētu būt, uz ko tu varētu tikai sagatavoties, jo tie mikrofoni daudz. Darbība var būt visādi. Un tad tu mēģināt to visu tā kā sagatavot, lai, ja tas tiešām notiek, tad tu esi tam gatavs, lai nebūtu tā, ka mēs tagad gaidām uz skaņu. Nu, tas ir visstulvākais, kas var būt. Tad tā ir gadiesi? Tā kā es biju asistents, jā, bet tā kā es kopš esmu sound mixerists, es teiku, ka, nu, pāris reizes ir bijis, protams, nu, ka tu nevar nolasīt spēli vai arī vienkārši režisors vai operators izdomā tādu kosmosu. Nu, piemēram, varbūt var pateikt, ka... Nu, es nezinu, nu, saka, ka pieņemsim filmēšanu mašīnā. Saka, nu, klaus, mēs tagad filmēsim no āras, kamēr būs no āras, piebrauc aktieri, viņi tagad tur parunā vai izkāp, aizbrauc vai kas. Un pēkšņi operators saka, nē, zini, es būšu mašīnā iekšā un mēs brauksim un filmēsim. Nu, tas ir tāds, nu, kas ir tiešām pēni nēs visiem skaņotājiem vai arī visiem departamentiem. Un nu, tad tev ir vienkārši jāliek ātri mikrofonu mašīnā jāslēpi, paslēpt aktieriem, tad tev pašam jāatrodi vieta, vai tu nevar arī atrast vietu, tev jāspot, kā aktieris, cik skaļi klusi runās, tad tu iemet to rakstīkli bagāžniekā. Nu, tā aptuveni.
Kā vispār notiek tā gatavošanās, jo nu, parasti, labi, tas laikam no filmām redzēts, ka ja tu esi aktieris, tev atsūta scenāriju, tu tur vispirms izdomā, vai tu gribi, vai tu negribi, un tad tu sāc kaut ko tur tēlot un nu, mēģināt, un tad ir beigās nu, tā filma. Kā tas ir attiecībā uz tavu profesiju? Līdzīgi, tik izņemot to vienu niansi, kad mēs vēl neesam tādā, mums nav tik kino, mēs tik daudz nefilmējam, kad es baigi varētu izvēlēties, ko ņemt, ko nē. Nu, principā, ko piedāvā, to tu ņemi, un tas laimīgs. Bet, jā, līdzīgi, tev uzrunā, tad tu, nu, pazem producents uzrunā, protams, ka es šausmīgi priecīgs, kāds jūs strādātu man. Atsūta scenāriju, es arī lasu eic caur scenārijiem, atzīmēju kaut kādas vietas, ko es varbūt nesaprotu, vai es saprotu, kas būs tā kā sarežģīti. Tad mums ir kopīga scenārija lasīšana, kur mēs izrunājam šitās te visas lietas. Tad ir lokācija apskate. Nu, mēs izbraukājam lokācijas, kur filmēs. Tad saprot, vai tu var kaut ko ietekmēt vai nevar ietekmēt. Mm-hmm. Un jā, nu, un tad noteikti tas filmēšanas process, kurā, protams, ir tā improvizācija arī. Jo, bet nu, ir kaut kāda apstāja, ko tu nevar paredzēt. Nu, sāk lietas līt, vai spīd visu dienu sauli, un tev īsti tā nevajag. Nu? Un tad mēģini tā kā to visu tā kā novirzīt kaut kā bišķi savādāk, lai to dienu tā kā saglābtu. Par kino, cik es esmu dzirdējis, ka tur nu, to darbu mēra maiņās. Un tad, ja tev maiņa, kas ir klasiskā, beidzās, bet jāstrādā virsstundas, tad tev maksā vairāk. Kāds ir tas režīms? Tā, kad tev ir filmēšana, tu esi, nezinu, pusgada projām kaut kur? Nē, tā gluži nav pusgada projām. Tas varbūt ir lielajos kīnom, bet nu, tas režīms ir tiešām 12 stundas. Visbiežāk tas ir tā kā no ofisa līdz ofisam. Tu izēji tā kā, nu, man ofisi mājās, man tas būtu tā kā no mājām. No mājām līdz mājām 12 stundas un stundu pārtraukums pusdienlaiks. Maiņa var sākties 4 no rīta, maiņa var sākties 9 no rīta, maiņa var sākties 12 naktī. Tas viss atkarīgs, kāds tas scenārijs. Vai tev ir nakts maiņas, dienas maiņas, vai arī kaut kur cenšās pēc lokācijas pielāgoties, piemēram, kodos lielveikalos, tu pa dienu tikai netiec iekšā, tur aizklapē lielveikalu ciet, nu, tev maiņa sākās 10 naktī. Mm-hmm. Dienas, nu, vidēji ir 5-6 dienas nedēļā. Ir, protams, bijis savos pirmsākumos arī tā, ka tu mauc kaut kādas tur 13 dienas, un tad tu ej pie produkšanu pras, nu, kādu brīvdienu iedodiet. Bet tagad mēs to lietu esam visu sakārtojuši, izcīnījuši, jo kādreiz arī virstundas nemaksāja. Tu vienkārši tu esi laimīgs, ka tev ir darbs, tu tikai bliez vienkārši. No mājām, esot Latvijā, tu īsti neizprom, neizprom, kad ir izbraukumi, pieņemsim, Liepāja, Daugavpils, nezinu, tu var visu naksnošanu. Bet ārzemēs man lielākais ir bijis 3,5 mēneša projām. Wow, tas ir daudz. Jā, tas bija tikai, kas filmēja The Double. Tas bija Redingā, netālu no Londonas. Tas bija baigi grūti. Man vēl tieši nesen bija piedzimus pirmā meita. Un jā, tas bija grūts laiks. Bet nu, tad mēs te Latvijā gājām ārā no krīzes, kas bija visiem. Un tas darbs man tika piedāvāts, un no viņa vienkārši nevarēja atteikties. Tas bija jāņem. Tas bija izdzīvošanas jautājums. Es domāju, tādā formātā, ja tu esi viens pats un 3,5 mēnešus kaut kur kaut ko filmē, tur taču var izveidoties romāni, attiecības, izveidoties, noslēgties. Jā, tā mēs būtu. Bet, jā, nu tā mēs būtu. Es esmu dzirdējis, jā. Viens no stāstiem bija Mamma Mia 2, kad filmēja Horvātijā uz vienas salas. Un arī bija, kad tika nebija kaut kādi 2 mēneši vai kaut kas tam līdzīgs. Tomēr paši Horvāti stāstīja, kas bija uz vienu filmēšanu Horvātijā. Un nu, tad tur bija crazy. Nu, tu esi iesprostots uz salas, un tu pat īsti netiec nekur projām. Un tad tur, kā saka, nu, tad sāk jau veidoties ģimenes. Jā. Kā vispār ir to kīno pasauli? Tas ir tāds noslēgts burbulis, kur principā tikai savējiem var tikt, vai tomēr tas ir tāds pietiekami atvērts lauks? Es teiktu, kādreiz, man liekas, viņš varētu būt noslēgtāks.
jo visi darbi bija notikti caur pazīšanos, arī pats es dabūju darbu caur pazīšanos. Mm-hmm. Bet tagad tomēr skatoties, man liekas, ka tie jaunie, kas nāk, viņi principā nāk visi jau no skolas, no kultūras akadēmijas visbiežāk, jā, un tā kā, nu jā, jo, nu, tu studē, tev vajag praksi, tu tā kā ej uz rentāliem, saki, ka man vajag praksi, tad viņi tev pieņem darbā, tad tu strādā, un tad tur kāds sabotiņš aiziet pa operatoru, kāds pa gaismotāju, kāds pa skaņotāju, bet principā jā, es teiktu, ka tagad jau viņš ir diezgan jau tāds atvērts. Es skatījos, tad patinot matemātiski apakaļ, Harry Potter filma, nu, kas man šeit ir kāds ielikt savā CV Harry Potter, tas ir tā kā saņemt Grammy, iespējams. Bet tas ir 2010. Gads, nu, pietiekam laika atpakaļ, kā tu tur nokļuvi? Vai tu biji tik liels speciālists, ka viņi gribēja tieši tevi? Tas viss ir tikai tinot bišķi apakaļ. Es sāku strādāt televīzijā uz seriāliem, par asistentu. Latvijā? Latvijā, jā. Tas ir tas, ko es teicu, ar pazīšanos. Mm-hmm. Tur piedāvāju, es tā kā savā laikā biju maz skatos filmējies, man aptuveni bija tikai skaidrs, kas tas ir. Es piekritu, tie bija, es teiktu, forši 2,5 gadi. Ļoti Cik tev vec apmēram bija? Cik es biju vec, tā, tas ir tā, augstskola pabeidz 6. Gads Anglijā, kas sanāk, nu kā 23, mm-hmm. kaut kas tāds, jā. Un, jā, un tad bija man pirmā filma, tad sāk strādāt tad, tajā televīzijā, tad pirmajā vasarā, es biju gadu nostrādājis, tad bija piedāvājums uz Šmita filmu iet strādāt. Un tad es tur iepazinos ar vienu izpildproducentu, kas man pēc tam tā gada rudenī ziemā tika filmēta filma Latvijā Irēnas bērni, kas tagad saucās, man liekas, pēc tam pārsauca par labsirdīgās Irēnas sirds. Nu, labi, vienalga. Nu, vienvārds sakot, un tajā filmā es iepazinos ar tiem skaņotājiem, kas ir no Harry Pottera. Un viņiem tā kā iepatīkās, kā es strādāju, un tad viņi teica, nu, tā, maijā, vai tas bija maijas, jūnijas, neatceros, atbrauc pie mums, mēs parādāsim, kā īsti filmas filmē. Mm-hmm. Tā arī bija pienācis laiks. Tie nebija tikai vārdi? Tie nebija tikai vārdi, bet to viņi man bija pataupījuši to līdz pašam pēdējām, tā kā uz vrabballīti. Nu, tā kā visi filmi nostrādā, tā filma tiešām bija reāli smaga. Acīm redzot, es biju atstājis labu iespēju viņiem. Mm-hmm. Un tad viņi tā kā tāda dāvana man ar to pasniedz. Nu, pastāsti, kā notiek ierašanās Harry Potter filmēšanas laukumā? Kā tas notiek? Nu, atklāj mums to pasauli. jā. Es, protams, kā jauns un dumšs. Paņēmu līdzi videokameru, fotoaparātu, jo tāpēc, ka tajā laikā jau telefonos tās kameras bija diezgan čābīgas. Jā. Nu, es tagad domāju, es tur aizbraukšu un tur fočēšu, tā kā visu tam rādīšu. Un tā, kad aizbraucu uz satiku džekus un tad tur braucam uz to laukumu, un es tur tā kā krātoju somu, un viņi saka, kas tev tas tāds ir? Fotoaparāts videokamera. Traks esi. Mums viss izmetīs ārā, ja ieraudzīs, ka kaut kas tāds tev ir. Tur ir, nu, baigais security. Protams, arī viņi jau bija saskaņojuši, ka es būšu. Tā viss tās pārbaudes un tas vēlreiz atgādinājums, ka, nu, neko filmēt nevar vai nu, fotografēt. Tad automātiskā kortis projām. Filmēšana... Fantastiska, kā viņi paši teica, tā ir došu vien pēdējā viņa mūžā filma, kur notiek viss tik lēni un tik sagatavo, tad Angļu mierā. Tur, es nezinu, es cik es atceros, filmēja varbūt tur divas ainas dienā kaut kas tam līdzīgs, nu, kas tikai ļoti maz. Un, jā, un viss tā teidzēršanu, čatošanu, viss tas notiek. Tad, protams, man nav vislielākais, kas bija tas pārsteigums, pirmo reizi redzēju, kas ir... Saļais ekrāns, ko
ko es nekad nebiju pirms tam redzējis strādājot televīzijā. Tas, ka tev visapkārt viss ir zaļš, viņi tur kaut ko tā kā dara, cīnās kaut ko, un tu tā kā īsti tā kā nesasprot, un tad ir atsevišķs monitors, un tu pieeji, un tu ieraugi, ka tur ūdens veļās, un tur sienas šobās, jau viss jau tā kā, jau viss ir sagatavots, un tas ir tajā mirklī, wow, kaut kas tik iespaidīgs. Jā, tik iepazīstināts ar visiem trīs galvenajiem varoņiem. Kā tas notiek? Jūs tā vienkārši, nu, sveiki, sveiki. Nu jā, nu viņi tur ir, tad tu, kā saka, tev tie skaņotāji aizved, saka, ka mums tur būs jauns asistents. Un, Bet viņi tevi ņem tā kā pa pilnu? Nu, vai ņēma tevi kā pa pilnu? Es domāju, ka jā, jo arī vienā mirklī es ar, sanāca ar operatoru parunāt galveno. Un viņš teica, tu saproti, cik tev jābūt laimīgam, ko tu teici? Nu, jo, nu, tur tā kā, nu, grūti tikt ir. Tas gan tur tāds bija tā kā burbulis. Lai gan tur strādāja kaut kāds 700 cilvēki, bet tieši uz to laukumu jau nav baigi daudz. Tur daudz, kas to visu to sagatavo, menedžē un visu, blablabla. Jo es tieši domāju par to, nu, tu pirmī teici, ka tu esi satraucies pirms šīs sarunas. Es esmu joprojām. Bet es domāju, es būtu tik satraucies, ka tev filmē tur pa miljoniem Harry Potteru, un, nu, no tevis, nu, tā kļūdiņa nemaksā ne 1 eiro, ne 10 eiro. Nu, tā ir, principā, pakāsta diena. Kā tur vispār? Tu vari, nu, savākties? Es nezinu, nebija jau tik traki. Un nebija jau es pirmais asistents. Nu, pirmais asistents, tas, kas tur to... Nu, pirmais, kas vienmēr iet tur to mikrofonu un ar aktieriem tur komunicē. Es jau tur biju trešais asistents, kaut kas tam līdzīgs. Kas, protams, arī tur pabūmoja, tur rādio mikrofoniem baterijas dabūja, tur samainīt, nu, tādas lietas, nu, tādas minimālas, kad, nu, man jau tāda nenormāla atbildība nebija. Bet, jā, vienalga pāris ainces tur, pāris, ne, dažas ainces tur tā kā nobūmoja arī kā pirmais, nu, fans, nu, ir ko atcerēties. Bet vislielākais, protams, ir tā teritorija, kur tas viss notiek. Tas ir, bija pamests lidlauks, kur jau viņi saprat, laikam jau, kad pirmo filmu filmējot, ka viņiem būs turpinājums, un tad viņi tā kā viņi tur ieguldīja naudu, viņi tā kā attīstīja tur to visu. Un tur iespaidīga teritorija, un tad ekskursija, ko man izved ekskursijā, privātā ekskursijā pa visām. Un tās visas dekorācijas, tās visas telpas redzēt dzīvējā, viņas ir iespaidīgi, viņas nav tā kā īsti, viņas ir uzbūvētas. Cik savot tagad, laikam, tur ir muzejs, var braukt arī, kā saka, skatīties. Un, jā, un viens no tādiem iespaidīgākiem, kas man arī tā, kas pirmo reizi kaut ko dzīvē redzēja, kad tev tā kā vedā visu apkārt, un tur te vienā telpā tad krēsli piramīdu veidās salikts. Es nezinu, tie krēsli tur kāds simts vairāks, nezinu, nu tad anormāli liels, es teiktu, 300 māja augstumā no sērijas. Tur tāds. Viss tas iespaidīgi izstāvs, un tad tur aizved iepazīstināt ar galveno maketētāju, kas... Nu, dizaineri, nu to, kas visu šito te, kad pirms tu tā kā taisi dekorāciju, tu viņu uztaisi tādu maziņu miniatūru, nu, proporcijās pareizās pat. Un tad tie krēsli, tie maziņi krēsli arī bija salikti. Un likās kaut kas tik iespaidīgi, ka tu var tā aiznest pie režisora, saka, eku, būs šitā. Ušaki, jā, un tad tur džeki mauc to. Bet tādā lielā, nu, liela budžeta filmā, kā atšķirās tas, piemēram, arī kā tu dzīvo, nu, kā tehniskais cilvēks, no kaut kādas mazāk budžeta filmas, vai tur ir tā atšķirība? Nu, tā atšķirība varētu būt, ne, nu, jo tev jāizdara primārais, tev jāizdara savus darbs, tas ir tā kā visur skaidrs. Nu, varbūt lielākos budžetos, varbūt tā sagatavošana ir lielāka. Nu, tas, ka tev varbūt ir mazāk bardeks uz laukumu, ka viss vairāk zin, notiek mazāk improvizācijas. Bet es domāju par to sadzīvisko pusi. Sadzīviskajā principā tas, nu, varbūt var dzīvot labākā viesnīcā. Tev tiek varbūt dos labāks ēdienas. Bet tā globāli jau nekas tāds īpaši ne. Bet tas ir daudz, protams, ja tu tā kā esi ilgstoši projām, un kad tev tiešām ir labāka vieta, kur dzīvot, tas dod daudz.
Tu jau iesāk stāstīt par to, ko nedrīkst darīt uz laukuma. Un skaidrs, ka foto un video tas ir aizliegts. Man tu noteikti pazīsti Māru Pilātu. Jā. Viņam bija arī stāsts, ka viņam bija slepenā filmēšana, tas bija pirms gadiem jau. Tagad to drīkst stāstīt slepenā filmēšana Igaunijā, kur viņi nezināja, kur kas kā būs. Un beigās izrādījās, tu zini, ko viņi tur filmē, vai ne? Atvienet. Tas bija Rammstein solistam, laikam solo gabals vai kaut kas tāds. Un viņiem tur tas stāsts vispār bija super intīms, ka viņi nu, sēž vat, tik tuvu kā mēs pie viena ugunskura. Un tur tev pat gribas, nu, gribas paprasīt to autogrāfu, un tu saproti, ka tu nevar to izdarīt. Bet ir vēl kaut kādas lietas, ko nu, nē. Nu, alkohols droši vien, ka nē. Nu, darba laikā nebūtu labi, jā. Kādreiz tas tika darīts, bet mūsdienās tas ir pilnīgi izslēgts. Viss. Tomēr visi kļūši profesionāli, jo nu, tad veids uz kā normālu darbu. Kādreiz tas bija nu, izteikts, es nezinu, tas tur ierauna blašķīšu un tur baigais fans. Un tur, bet nē, tagad nē. Nu, tas ir, protams, nu, tā nevar darīt. Kas vēl? Nu, es nezinu, tev labi jāuzvedās, nu, tu nevar slikt uzvesties. Ko nozīmē slikt uzvesties? Nu, es nezinu, traucēt citiem vai darīt kaut kādas muļķības. Nē, nu, tev jābūt profesionālam. Nu, tev jādara arī savus darbus, un tu nevar traucēt citus. Ir kaut kādi piemēri, ko tu esi redzējis, ka izmet ārā? Nesaucot vārdos uzvārdos, bet situācija. Nē, nu, ir bijis tāda, kad ir tu tam, ka izmet ārā. Nu, tas ir smieklīgs gadījums. Bija tāds, kad aizbraucām uz Alpiem filmēt. Liela filma. Daļa no filmas. Daļa filmē Latvijā, daļa tur. Un mūs uzveda augšā, kalnos, 3 km augstumā. Un ir instrukcija, drošības instrukcija, kas nu, tur visu kaut ko stāst. Un viņi saka, un pasarg Dievs, tikai nu, nešļūkt. Jo tad tu var, kā saka, tu nevar nokontrolēt pārkatīs pār malu un kaut ko tam līdzīgi. Un ir šitas te kamerai, ja kameras departamentā ir tāds grips, grips ir tāds cilvēks, tā kā, nu, kas atbild pa kameru. Nu tā vienkāršot izsakoties. Mm-hmm. Nu, tas tā kā viņa tā kā drošība ir. Un tur tas džeks tajā mirklī tā kā pagājis projām. Viņš kaut ko aizgājis. Un tieši tajā mirklī, kad beidzās tas drošības instrukcija, viņš ieskrienās un cauri visam tiem cilvēkiem vienkārši izšļūts. nu, tajā mirklī visi bija uzpakaļas. Bet jā. Nu, tad viņam tika teikts, ka kaut kāds vēl tāds gadījums. Un viņam katru rītu atgādināja, cikos uz Latviju lido lidmašīnas. Un tad viņš saņēmās. Mm. Nu, tas bija smieklīgi. Ok, atgriežamies pie Harry Pottera. Filmēšanās ir noslēgusies, tu atbrauc uz Latviju. Nu, tu jūti, ka tev, kā saka, zvani ir smagāki un ka tev zvana sūta piedāvājumus un ka Goga ir izsities. Nē, ja tāpēc, ka mums tajā laikā, man liekas, arī sākās krīze vai jau turpinājās. Un tā kā tas nebija. Bet tas atsaucās pēc pāris gadiem, jo krīzes gados aizgāja arī, tā kā, nu, principā nebija darbs, aizgāja strādāt pie draugu pa santehniķi. Un tad bija smieklīgi, kad es tados bēniņos, tur kaut ko, nu, tur putekļos, tur ņemos, un es redzu kaut kāds numurs zvan, es redzu no Anglijas, un paceļ, un tur zvan tāds džeks kā Tims Vaits. Nu, tas ir... Baigais džeks tur. Kas ko viņš dara? Viņš ir sound mikserists, mm-hmm. bet nu, tāds, ka nu, ļoti tehnisks, ļoti gudrs. Principā visi viņam zvana prasa padomus. Pats viņam daudz, ko es prasīju pēc tam. Un viņš tur prasa un kā iet, saka, jā, viss ir labi, viss te notiek, baigais džeks esmu, jā. Viņš saka, nu, klausies, jā, ka man Stuarts Wilsons, tas kas ir Harry Potter sound recordists, ieteica man tevi. Jo es braucu filmēt uz Latviju. Un, jā, tas bija viens tās gadījums, kad tas atsaucās, un tad pagāja vēl kaut kāds brīdis. Es joprojām vēl strādāju pa santehniķi, ja tur bija nošmulējies.
Un tad man zvan viens producents no Latvijas un saka, ka tu Latvijā filmēs Valander. Un tas tāds seriāls ar Kenneth Branagh galvenajā lomā. Tas liels aktieris Anglijā un pasaulē arī. Viņš tur prasa, vai es esmu pieejams. Saka, jā, es tur postīšu uz kalendārā, lai es nekad vispār kā nav. Un, jā, un tad es, jo viņš saka, jo tāpēc, ka man te zvan no Anglijas, saka, ka tev grib. Ok, visu tur sarunājumu, tad tur kaut kā diena pirms sākās filmēšanas aizēju iepazīties ar to soundrekordistu, Martins Beresfords. Un tad viņš saka, jocīga situācija. Es saku, es zvanu, saku, es gribu tevi. Un tas producents saka, es tādu nepazīstu. Viņš saka, mēs Anglijā viņu zinām, un tu Latvijā nepazīsti. Mm-hmm. Likās smieklīgi. Jā, un tad nostrādājām to Valander, tas bija arī ļoti labs projekts. Un turs laikam man atstāja labu iespaidu. Un tad tas Džeks bija tas, kas man uzaicināja uz to Angliju, uz to 3,5 mēnešiem, mm-hmm. uz to filmu. Kur Džesijs Aizenbergs galvenajā lomā. Tā bija fantastiska pieredze. Un tā tu principā turpini savu karjeru līdz pat šodienai? Jā, jā. Bet jūs Latvijā tādi daudz esat? Tavā profesijā. Nu, redzi, katru gadu, ka kāds pienāk klāt. Es visu nepazīstu, bet... Kāpēc to jautājies, piedod, iestarpināšu, jo es varu apstīties IMDb to portfolio. Nu, tur ir Mātes piens, Bille un visas filmas, ko tu skaties, liekas, ka tās jau arī ir visas Latvijas kinofilmas, vismaz, ko tu redzi uz kino. Tāpēc es prasu. Nē, nav jau tik traki. Ir jau arī ārzem filmas, kas tiek filmēts un vietējās, bet jā, nu es galīgi neesmu viens. Es esmu kopā ar savu kolēģi Werner Bitter. No feikiem. Kopīgs uzņēmums. Nu, tehnika mums ir tā kā kopīga, mēs pērkam, jo tā ir vieglāk ir. Un tad ir vēl ir daži, bet ir arī tādi, ko tu pat nepazīsti. Nu, bet viņi ir arī pašās sākumos. Viņi ir tā kā studē, viņas filmā, raksts skaņtojos studentu filmās un Un droši vien jau pēc pāris gadiem jau būs jau kaut kur tuvāk, jo, redzi, visi atkrīst, cik daudz tāds filmas ir, jo, nu kā, reāli tā, ka vienu mēnesi gadā skaņotāji pa maz, 11 ir pa daudz. Mm-hmm. Un tāda ir tā realitāte. Tā kā tā baigi pienāk klāt šobrīd nevar, bet nāk. Es teiktu, ka tādi labi ir daži. Nu, es domāju, labi tādā ziņā, kam ir tehniskais sastāvs, kas var paņemt tā kvalitatīvu filmu. Es starp citu gribēju jautāt, vai tas ir mīts, vai tā ir patiesība, ka skaņinieki nāk ar savu tehniku. Jā, kāpēc, tikai un vienīgi. Kāpēc tā ir? Jo taču nu, kameras parasti īrē, ir speciāla kompānija. Gaismas īrē, jā. Visu īrē, jā. Es nezinu, tāds ir iegājies kaut kā. Man grūti pateikt ir. Tas jau pat nāk no Anglijas, kur tā skola ir ļoti, ļoti sena, un tur tieši tas pats ir. Es domāju, tu sacīmi redzot tāpēc, ka tev ir pašam vieglāk, jo tur viss ir ļoti daudz niansēs, sīkumos, un tu nevar tā kā aiziet uz rentālu un pateikt, vai man kaut ko šito vajag. Jo tur tikai tev jādomā uz priekšu, ka tu gatavojies filmai, tad tu pasūti, vai arī pats kaut ko uzķimerē, vai kaut ko tur tamlīdzīgi. Tā kā. Jo... Lai gan tagad jau, jo tā kā es sāku, tad nebija nekā, nu vienmēr cekot, ir rakstīklis, ir rādio mikrofona, bet kā tu viņus var paslēpt, tev bija jādomā pašam. Tagad jau ir visādas jostiņas, un tur pufiņi, mufiņi, un tur viss tur tā teipiņi, tad tu kādreiz pacēji uz veikalu meklē tos teipiņus. Tagad jau ir džeki atduši schēmu, paši ražo, pārdod, nu tā dzīve kļūst daudz vienkāršāk nekā. Bet, nu, protams, ka varbūt mazāk iztēles tev paliek, jo kādreiz tas bija tev pašam visi jāizdara. Bet kā tas ir, vai šī profesija tādā gadījumā neiet uz gali, jo dienas beigās jau studijā nu, arī var visu sataisīt? Es teiktu, ka nē, bet tas ir ļoti atkarīgs no režisora, jo ir režisori, kas negrib neko dublēt, ka viņam ļoti būtiski tas, kas notiek uz laukumu, kad viss tās intonācijas, viss, ko tur dabū, Jo mums uzdevums ir galvenais ierakstīt balsi. Mums tās blaku skaņas tikai mazāk interesē. Bet, un atkal ir režisori, kas viņam saka, ka tāda paliek vien mazāk. Kas
viņš to postproduction uzskata par otru filmēšanas laukumu, un ka tur viņš var atkal vēlreiz izpausties ar tiem aktieriem. Bet tāda paliek maz, jo tas ir ļoti dārgs process. Mm. Un tas lētāk ir, kā saka, uz laukumu. Protams, ir situācijas, ka tu nevari ierakstīt. Tu ieraksti melno skaņu, tad aktieris aiziet uz studiju, viņš paklausās, pārunā, pierunā, visu, ko vajag. Mēs esam ieskrējušies jau sarunā, bet viens būtisks jautājums. Kāpēc vai kā tu ieguvi savu nu, tādu fenomenālo iesauku Goga? No. Tas ir jāatgriežās, jā, apakaļ, sen. Joks ir tāds, ka es pirmajā klasē esmu gājis kaut kādas divas nedēļas. Jo bērnībā es biju ļoti, ļoti slimīgs, visu laiku dzīvoju pa slimnīcām. Un tad es kaut kādā reizē, esot slimnīcā Rīgas, bija džeks, kas mācēja tā kājas salikt, tā kā joga, nu, pārliek vienu un otru pāri. Nu, es ar to tā kā iemācījos, tad vēl tur staigāt uz tiem celīšiem, tur kaut ko tur tam līdzīgi, zin kā, aizbrauc apakaļ uz savu mājā, un tad tur āģekiem, re, kā es māku. Un viens saka, klausies, es redzēju mājās vecākiem grāmatu, kur rakstīts joga, un ir tāda poza. Un viens džeks teica, kāds joga? Goga. Nu, tā tas viss aizgāja. Tā tas aizgāja. Jā. No kurienes tu vispār, no kur Latvijas nostūri tu nāci? Es no Ezeres esmu. Kur tas ir Saldus novads uz robežu ar Lietuvu. Izklausās tālu un ka tur īsti nav nekāda potenciāla. Ja tu tā... Jā. Nu, pa logu redzēt mažaika torņas nafts. Mm-hmm. Kā saka, viss mūžs uzauc ar mažaika nafts torņiem. Bet... Ko nozīmē augt tādā vidē? Es tā varbūt skarbi pateicu, kad nav potenciāls, bet... Nē, bet ir savu taisnību, jo, protams, ka viss tagad tur mainās, bet kādreiz bija, nu, tiešām, tu tā kā dzīvo ļoti noslēgti, nu, 90. Gados, ja? Nu, tev ir internets, tev ir kaut kā tur trīs televīzijas kanāli, pulciņi. Nenotiek, jo es nezinu, jo skolas vadība ir pieņēmusi, kad lai netaisītu bardeku vai kaut ko. Un tad vienam džekam tēvs bija skolas kurinātājs, un viņam bija sporta zāles atslēga. Un mēs viņu darbmācības stundā pievīlējām. Un tad tur tas nu, gāja uz riņķi. Protams, ka bija problēma dabūt pašu to sagatavu, to kaut kad bija jātiek uz saldu, jānopērk. Un tad mēs gājām pa kluso naktī, kad iemēs tu nevar... Tev ir daudz enerģijas, bet tu neko bet tu nevari izdarīt ziemas periodā. Nu, kā vasarā esi sportlaukumu. Un tas mums bija tāds baigais akšanas, kad nu, mēs ejam, slēdzam pa kluso, ieslēdzamies, spēlējam basīti. Un, nu, kreizi, jā. Un tad es arī, kā saku, piespiedu brīvprātīgā kārtā aizgāju tautiskajās dejās, jo vienkārši, lai būtu ko darīt. Nebija jau tā, ka man šausmīgi patikās, bet tas bija vienkārši nu, kaut kāds veids atkal socializēšanās ārpus skolas. Un ko tālāk? Nu, tā tika pavadīt. Nē, bet, nu, protams, ka jāatzīmē, es 8. un 9. Klasē aizgāju uz citu skolu mācīties, uz Kalniem. Jo tāds, kad kaut kādā klases vakarā tas, man liekas, bija. Troši vien, jā, tas bija kaut kāds klases vakars, kas bija noorganizēts, kad... Viņi atbrauca pie mums, nu, tur kaut ko vārds pa vārdam, un tur kaut ko pa basketbols, un ko, un saka, ka mēs vēl vien tur džeku, kad mēs gribam spēlēt basketbolu, un tie saka, ka jā, nu, mēs tagad meklējam, jo viņiem trūkst spēlētāji, jo viņi tie jaunas līgās spēlē, viņi spēlē ļoti labi. Un tad tas tā tika klases vakarā sarunāts, un tad kādā sestdienā no rīta es vecākiem saka, es mainu skolu. Okay. Un tad es divas gadus tur nomācījos un ar nospēlēm jaunas līgām. Bet tādā komanda pabeidzās, tur katrs aizgāja savu pusi. Mm. Bet tas arī bija tāds ļoti lielisks laiks.
Tomēr es... dzīvot kojās 5 dienas nedēļā, jā, prom no vecākiem. Nu, tur jau bohēma noteikti. Un, nu, 8. 9. Klasa, nu, baigā bohēma jau nav. Nu, tā, tajā laikā. Nu, sāku veidoties. Sāku veidoties. Jā. Bet es domāju, nu, labi, šodien daudzās vietās ir internets un tā tālāk, bet tās iespējas, nu, Latvijā ir pietiekami daudz vietu, kur, nu, nav tāda iespēja kaut ko darīt. Kā tu tiki nosacīt projām no tās vides? Tev bija mērķis Rīga? Augstskola. Man... Visi ģimene ir augstāku izglītību, un tur pat nebija vienkārši varianti. Nu, es arī pats sapratu, nu kā, nu, tev ir kaut kur jāiet tālāk ir. Un līdz pēdējām mirklim nezināju, ko es gribu darīt. Man tikai padevās arī matemātika. Es jau braukāju sagatavošanas kursiem uz matemātiku, bet tajā pašā kodā pēdējā mirklī, pateicoties skolotājai filozofijas, Man tikai tā filozofija aizgāja. Un es arī tikai paņēmu klāt nu, to filozofijas sagatavošanās kursus. Un tiku tajos filozofos. Un, jā, smieklīgākais bija tas, kad īsi pirms braucu uz Rīgu, man pazvanīja pateica, ka ir notikusi kaut kāda štelle, nesaprotam, kad nav ko es iedalīts. Vienmēr sakot visiem filozofiem, es nezinu, vai pat arī vēsturniekiem, es neatsošu, bet vienmēr sakot visam mūsu kursam nav iedalīts kojas. Un kad viņas būs grūti pateikt, bet nu, vienmēr sakot kaut kādā laikā viņas būs. Nu, tad es braucu uz Rīgu, nezinot, kur es dzīvošu. Un tad es, es piepazinies ar vienu džeku sagatavošanās kursos, Es zināju, ka viņš pa naktīm strādā, un es jau prasīju, klausies, es nevaru pie tevis dzīvēt. Viņš saka, nu labi, es tāpat naktīs neesmu mājās. Mm. Un tad es kaut kādu nedēļu pie viņa nodzīvoju, tad es sarunāju pēc tam savu bijušo klases biedreni, pie viņas dzīvoju, jo viņa ir savu draugu vīrei Čierītī, man liekas, Čierītī tur dzīvokli. Un tad fantastiski man nospīdēja, kad es ar vienu no filozofijas fakultātes vadības gāju viņai tagad teikt, nu, cik tās kojas, nu, kad tās kojas būs, kaut ko vārds pa vārdam. Izrādījās, ka viņa mācīsies kopā ar vienu sievieti no ezers. Un tas viņai ļoti iepatikās, viņai bija labs atmiņas, un tad... Viņi man kaut kā tās kojas tad diezgan ātri noorganizēja. Un es biju nenomāli priecīgs, ka es varu beidzot pārvākties uz kojām. Tu izmācies filozofus? Jā. Ir kaut kāda gudra doma, ko tu atceries no tā laika? Nē, droši vien jau, ka nē. Parasti matemātikā saka, jau jāzina reizreķins tur nakts laikā, jo dzīvē noderēs. Bet filozofija tev ir noderējis dzīvē? Tādā apzinātā līmenī droši vien jau, ka nē, bet nu, kaut kur jau tas iekšā kaut kas sēž un iespējams. Bet es, protams, biju pēc tam ļoti palaidos. Studiju gadot es ļoti daudz lasīju. Es, man liekas, izlasīju vairāk nekā es pirms tam biju izlasījis. Jo, nu, tas bija jādara, sādāk nevar. Mm-hmm. Tad es palaidos, bet es tagad esmu akal kaut pāris gadus tā kā mēģinu akal. Nu, es mēģinu, bet es lasu un es tā kā mēģinu akal atgūt to, ko esmu tā kā iekavējis akal, lai es, nu, būtu tā kā bišķīt zinošāks kaut kādās lietās. Saruna sākumā tu minēji gads Anglijā. Ko tu darīji Anglijā? Kāda bija tava dzīve tur? Jā. Tad bišķi apakaļ studiju gados. Man liekas, tas bija kaut kādā otrajā kursā vai kaut kas tāds. Skaidrs, ka tās naudas nav. Ka jāsāk kaut kur strādāt ir. Bet nu, nekādas prasmes jau arī nav. Un tad kaut kādā brīnumainā kārtā man paņēma darbā pa pavāru malēziešu restorānā. Un tad es tur nostrādāju kaut kāds, es nezinu, 8-9 mēnešus, kaut kas tam līdzīgs. Tad tā vieta paveidzās. Tad es vēl sāku pa...
Tad es vēl biju bārmens bišķī, tad es vēl reklāmas aģentūrā pastrādāju. Bet iemācīgot viss tāds, bet nekas nopietnis. Un pabeidzot filozofus, joprojām darbs nav, ko darīt, jāiet studēt tālāk, iestājos maģistūrā. Un tad kaut kā kārtas salikās, kad viens studiju laika draugs bija aizbraucis arī strādāt uz Angliju pa bārmeni. Taču bija atbraucis apakaļ, tad kaut ko vārds pa vārdam. Brauc. Es tev mēģināšu atrast dzīves iet uz kaut kādu pirmo nedēļu, divām. Un tālāk tev pašam viss jādara. Un tad es ar draudzeni parunājot šī brīža jau, kad riskējam. Tad es aizbraucu uz Turienu, man tika iedodas tur sarunāt pie kaut kādu indiešu, tur vieda istaba mājā. Vai tu indieti gāji traki. Bet viss trakāk jau bija tiem darbiem, jo tur ir tas, ka Anglijā tev vajag insurance number. Tas ir tā. Tu nevari dabūt viņu, ja tu nestrādā, un ja viņš tev nav, tu nevari dabūt darbu. Kā burtais loks? Jā. Un tad caur to draugs uzzināja, ka, jo principā viss tas, ja tev kāds ļoti grib, tev viņš tā kā piever aci, un tev to darbu iedod, bet tev vajag ātri atkal tas insurance numurs jādabū. Un tad es uzzināju, ka ir tādi darbā iekārtošanas aģentūras, kas tā kā īslaicīgi izīrē darbiniekus. Un tad es tādā tiku iekšā, un tad tie pirmie darbi bija kaut kas ārprāts. Tad bija kaut kādos noliktavās jāpako plēvi apkārt kastēm jātina. Nu, viņas tā kā jāsatina. Nekā tev cīmde nav, tas visādi ir ātri, te viss rokas puši ir. Nu, vienmēr sakot, tas bija kaut kāds šausmīgs pāris nedēļas. Tad bija šitas, te tadā bija viens no labākajiem darbiem bija tas, kad lielā DVD cehā tev ir tā kā pasūtījums jānoformē. Tev iedod tādu kasti, tev iedod lapiņas, un tu te pa to lapiņu skaties, kādas diskas tur tā kā jāliek iekšā, un pēc tam viņi sūc kaut kādiem veikaliem vai kaut kur tur tam līdzīgi. Bet tas viss bija īslaicīgs, un sūdz, ka tev nav tā kā nākotnes tajās visā. Un tad tu sāk meklē tos darbus, ko tu varētu, un tu saprot, ka īsti nav. Saprot, bija tik lielā bezizējā, kad es jau aizsūtīju uz savu CV uz pa cietumu apkopēju. Nu, es tik lielā bezizējā, nu, vienkārši vāks. Un saprot, nav, nekāds atbildes nav. Un tad arī savu vecākiem runājot, un tad teica, klausies, tu izņem to savu izglītību vērā, jo tur cilvēki domā, ka tur kaut ko čakarē, kaut kas tamlīdzīgs. Tā arī bija, nu, izņēma to savu izglītību ārā. Tur piefantazēja, kad es esmu vēl, man liekas, pa pavāru vēl vairāk strādājis. Un tad sāku sūtīt, nu, meklēju, kur tieši uz pavāriem. Un tad dabūju darbu vienā pabā. Tā bija Elle. Angļi nenormāli ēda, nenormāli daudz jāstrādā. Tiešām bija reizes, kad es gāju uz darbu, es raudāju. Visticamāk, ja mēs nebūtu sievu sarunājuši, ka mēs precamies, es bildināju, es nevis sarunājuši. Nē, mēs tikai zinājām, ka mēs tā kā, nu, precamies nākamajā vasarā, ka mums bija tas mērķis to naudu sakrāt. Un, jā, ja tas nebūtu tā kā tāds jau visiem jau pateikts, ka mēs precamies un ka viss būs, tu šim pat arī aizgājis no darba projām. Bet tajā mērķi, ka tu saprot, ka tas ir patstāvīgs darbs, nauda tā kā nāk, darbs nenormāli nepatīk, bet, nu, bet iespējams, ka tas man bija vajadzīgs, jo tas bija nenormāls rūdījums. Nu, tiešām, nu, reāls darba. Tas ir tāds, tā kā var būt tā kā zemākais punkts, un ja šobrīd kaut kur slikti iet, vai kaut kur darbā kaut kā, piemēram, filmēt naktī, tur mīnus 20 grādi, sals, augsts, viss, jā, liekas viss slikti, tad tu atceries, cik slikti bija tad, saprot, ka nē, tagad ir ļoti labi, viss ir kārtība. Bet kas tur bija tik slikts? Nu, tu vienkārši tev tas darbs nepatika, vai tur bija kaut kāda necilvēcība? Necilvēcība, tur bija sūdīga attieksme, tur bija kolēģi šausmīgi. Viņi tā kā īsti nepieņēma man līdz galam. Nu, tas darbs bija tāds, ka tev pat nav laikus tolet aiziet. Tu visu laiku tur metījos fritieros iekšā un servē tās porcijas un... Tas jau nebija
pavārs kā pavārs, tā kā, nu, kā tu pats gatavo pie pannas, lēni, tur viss saservē. Tas bija tāda uzsildīšana, uzcepšana no, no saldētiem produktiem. Un tu pat nevari paņemt savu pusdienas pātraukumu neko, ja tev reiķina naudu ārā. Un tad mirklī tu domā, pagad tā, es tagad paņemšu stundu brīvu, šis stundu nav nenopelnīšu. Un tad tu mauc, bet, nu, jā, tas bija baigi traki. Nu, tad sakos tiem zobiem, bet kā tu tika ārā no turienes? Nu, tas, ka, nu, pienāca laiks, kad jābrauc un jāprecās. Viss, un tad atbrauc atpakaļ uz Latviju? Jā, un tad, liekas, pagāja pāris nedēļas, un tad man zvanīja bijušās klasbiedrenes draugs, kas strādāja televīzijā. Viņš saka, vai tu negribi nākt uz, es tad aizmēju filmēt vienu seriālu, nu, pa asistentu. Jā, un tā tas viss aizgāja. Nu, esam izgājuši lociņu pa pagātni, atkal atgriezušies pie, pie kino. Es sākumā minēju, to es strādāju ar Elizabeti Hērliju, tie, kur nezinu, tie var iegooglēt. Ostinā Powersā filmēsies, nu, tāda liela angļu dāma. Mikijs Rurks arī mūsu paaudzē komentārus nejautā. Nu, strādājot uz laukumu ar šādu kalibru zvaigznēm, vai ir paties tas apgalvojums, kad labāk to savu varoni redzēt filmā un ekrānā, nevis satikt īstajā dzīvē? Es teiktu, kā kur. Nu, es domāju, ka Mikijam Rurkam iegodīgais nevajadzētu filmēties. Viņa laiks ir beidzies. Viņš bija ļoti sarežģīta personība. Visādā ziņā. Bet, pieņemsim, Jesse Eisenbergs. Fantastisks cilvēks. Fantastisks. Viņš pat arī atnāca man speciāli iepazīties, ka viņš uzzināja, ka viņam uz laukuma ir viens ārzemnieks, ja, kas nav tā kā no Anglijas, ja, kurš ir speciāli atbraudis. Tad viņu varēja papļāpāt. Jā, nu, ir fantastisks cilvēki, bet ir dzirdēti par citiem, ka tā saka, pieņemsim, par ļoti izteikti, ko es dzirdēju Stevens Seagals. Un tas ir kaut kāds šausmīgs cilvēks. Jā, ko viņš dara? Es biju uz vienu filmu Rumānijā, tad tur tas galvenais varonis stāstīja, ka visi pēdējās filmas Seagals filmējas Rumānijā. Tāpēc, ka nu, tur ir lētāk, un tu var dabūt visu, ko tu gribi pēc tiem lētiem bojevikiem. Un viņš ir tāds, kas pieņemsim ikovāt kaušanās aina. Un, nu, kā tur viss ir iestudēts, tu zini, pa kuriem sitīs, kā jāiesargājas viss. Un viņam aiziet širms cietu, viņš pieņemsim, tu saka, ka sitīs pa labo plecu, ja mēs ir pa kreiso un salauzi, jo viņš tam nav bijis gatavs vispār. Viņš ir, ka es tad arī gribēju. Tas gan nejauk. Jā, un tad pieņemsim, uz laukumu var pīpēt tikai viņš. Viņš pīpē cigārus, un viņš pīpē visu, kur viņš grib. Pārējie nevar. Un tad es Džeks saka, pāc, savot, tā kā tāds skolnieks. Šak, mēs kaut kur skrienam, mēs toletēm kaut kur lūram, pīpē, vai Seagals neierauk. Viņš ir pateicis, viņš kādu ieraudzīs, tas tiek atlaists. Mm-hmm. Un tas ir tāds trakākais. Nu, interesanti, pa Stevens Seagals tā kā bija maziņš. Nu, tad ļoti daudz, tas nebija plašu filmu katalogs, ko tu varēji vispār redzēt. Jā, jā, jā. Bet tad Stevens Seagals vēl bija tievs. Viņš ļoti, man patik tās filmas. Man arī. Un tās pēdējās, kas ir iznākušas, es jau vairs neesmu skatījies, bet varbūt kādu vienu, un tiešām, kā tu teici, nu, diezgan īkšķīts uz leju. Un es paskatījos, nu, piemēram arī tā Mikija Rurka filma, viņai ir 4,4 ielikts zvaigznītes. Nu, visticamāk, diezgan bēdīga. Bet tomēr arī tai filmai ir budžets, tai filmai ir komanda, tai filmai ir kaut kāds actions un notikums, mums te Latvijas presē to visu kultivē. Bet dienas beigās, kāpēc tādas filmas filmē? Kurš viņas skatās? Nezinu. No tās filmas vislabākā pieredze ir tas, kad iepazināmies, tur galvenajā lomā bija Jan Roberts Knepers, kas ir Latvijā zināms vairāk no Breaking Bad. Uh-huh. Viņš tur bija viens no galvenajiem varoņiem. Un tas bija fantastisks cilvēks. Un, nu, un es domāju, ka visi paņēmuši no tās filmas vairāk to, ka tas aktieris bija. Tas ir mums. Mm-hmm. Nu, tiem man tehniskajiem, bet tieši kāpēc tiek filmēts un piesaistīti cilvēki, aktieri,
kas varbūt vēl, nu, tomēr, kad tā viņa vārda, kas varbūt vēl tā kā kādam kaut kas aizķēries, bet, lai gan, es domāju, ka jaunākā paudze pat nezin, kas ir Mikijs Ūriks. Visticamāk. Jā, un tāpēc arī, labi, es nezinu, es neesmu producents, es nezinu, es neminēšu, labi. Kas ir tava, nu, šobrīd, līdz šim, tu vari teikt, o, tā bija viss foršākā filmēšanas pieredze. Ja mēs, piemēram, nofokusējamies uz Latviju. Nu, bāls jau kādu izcelt vai neizcelt, bet, pieņemsim, pieminot režisorus, ar kuriem es tā kā filmējis vairākas filmas, tad, lai neapvainojos kāds, ko es filmējis vienreiz, viņu nepiemina, bet es teiktu tā, ka man ļoti patīk strādāt ar Juri Kursietu un Dāvas Īmani. Un, jā, nu tie ir tādi divi, kas tiešām tieši nesen, pirms gada Dāvas Īmani filmējām, tagad nesen beidzām Juri Kursietu. Nu jā, tas ir forši. Kas ir tas, nu, foršais? Es nezinu, viņi māk iedot to mūdu uz laukumu arī. Un viņi varbūt tādā ziņā, tas, kas savā ziņā varbūt taisa bišķīt to bardaku, jo viņi daudz improvizē, bet viņš ir patīkams. Mm-hmm. Un tas tev liek uz laiku tā kā noturēt to koncentrēšanos līmeni augstā līmenī. Un arī tas, ka, protams, viņi filmē forši filmus, tas ir tā kā, jā. Starp citu par tām filmām, nu, agrāk mums ir tāda padomu laika klasika, pietiekami foršas filmas, kuras rāda katros svētkos lielākos, Ziemassvētkos, Līgos svētkos, jaunajos gados, bet tad kaut kāda brīda bija nogrieznis, ka teica, nu, par latviešu filmām, lai man piedod, teica, baigais sūts, un kaut kādā brīdī tas ir pamainījies. Jā. Mums ir tik daudz pat tās latviešu filmas, ka tu nespēji viņas visas noskatīties. Kur notika tas kūlenis, ka latviešu kino atkal kļuva skatāms? Es domāju, tāpēc, ka viņi sāk vairāk filmēt arī. Jo vien brīdi jau latviešu kino bija miris. Nu, viņš bija, nu, ļoti maz. Un tā kā tagad filmē krietni vairāk, es domāju, ka no tā arī, nu, rodas tas, ka, nu, tā pieredze. Pirmkārt, tehniski jau cilvēku var daudz ko izdarīt labāk. Mm-hmm. Nu, tas ir ļoti būtiski. Operātors, skaņa, jo tehnika ir augusi, profesionālitātes līmenis. Un es, jā, un arī droši vien cilvēki varbūt ir vairāk mācījušies, nu, to scenārijus uzrakstīt. Tā kā, protams, nu, viņas jau viss nav labas, bet ir krietni labāk, tur tā piekrīt, krietni labāk ir. Mm-hmm. Un es ceru, ka tas viss tik ies uz augšu. Tev ir cerība par kino tā kopumā, ja mēs skatāmies, ka kino vēl var iet kaut kur tālāk, jo no vienas puses šķiet, nu tagad bija tas Marvel, kas saka, laikmets, kur viss ir super specefektos un principā dialogam vispār nav nekādas nozīmes. Jā. Bet tas arī šķiet kaut kā ir izdzīvojis to savu. Jā, es dzirdēju, jā, ka viņiem tur čābīgi ejot, ka klapējoties ciet, bet nē, es domāju, ka ir. Nu, pat kā grāmatas rakstīt, nu, vienmēr jau ir kāds, kas uzrakstīs labu grāmatu, tikpat būs labi, kas labu filmus filmēs, uzrakstīs labu scenāriju. Es domāju, ka viss būs. Jo interesanti, es tā mazliet patinot atpakaļ vien citu sarunu ar Tomu Grēviņu, kas mums šeit arī bija. Un viņš teica, ka visa mūzika principā ir uzrakstīta. Un šodien, ja tu gribi būt mūziķis, tad tu nesacenties tikai ar jaunajiem kas tagad kaut ko dara, bet principā tu sacenties ar Queen Bohemian Rhapsody. Un viņš saka, manam dēlam ir pilnīgi vienalga, vai tas ir kaut kāds 75. Gada gabals, vai tas ir jaunākais 21 Savage gabals, ka tā mūzika skan līdzvērtīgi. Un es domāju arī par kino, nu taču ir tik daudz skaistu, labu, foršu skatām filmu par vērtībām, par nevērtībām, par šausmām, par karu. Nu, arī savā ziņā taču viss ir nofilmēts. Nē, jā, bet tu var parādīt bišķi savādāk atkal. Nu, es nezinu. Man liekas, ka viss būs labi, ka vēl var uzfilmēt ļoti labas filmas. Mm-hmm. Jo, nu, tu jau arī, nu, skaidrs, ka arī pats es katru gadu skatos viens pats mājās, jā. Bet pirmās divas daļas. Jā.
Nu, es nezinu, kas tur es būšu mūžīgs, jā, tās filmas. Bet te apšā laikā Graubu nofilmē Circeņš Ziemassvētks. Forši ļoti viegli ģimenes filmu, akal tikko, kad bija Ziemassvētks, nostījos, patikās. Viņš viņu vēl pārdeva tālāk, būs franšīzes tajā filmē. Tā kā var izšaut, viss notiek. Mm-hmm. Nu šobrīd, ja mūs klausās kāds jauns cilvēks, kur ir ieinteresējis, ok, ir iespēja nokļūt uz Latvijas kino laukumiem, ir iespēja latvietim arī, jeb cilvēkam no Latvijas nokļūt kaut kur uz pasaules līmeņa skatuves, ko tu ieteiktu šobrīd darīt? Nu, ja gribu paskaņotāju, lai piezvan man. kā saka, varam papļāpāt un paņemt kā dienas laukumu, bet tā, ja, protams, gribu kino, tad nu, jāiet skolā, jāmācās. Kur to var darīt, vai tu zini? Latvijai kultūras akadēmija. Mēs kā cits nav, es nezinu. Bet jā, ir interesanti, bet ja mēs runājam pa jaunajiem, man bija pagājuši uzvedās viens džeks, kas bija tieši mācījies Holandē par skaņu, un viņš atgriezies Latvijā. Savot, un tā kā viss arināca, kad viņš varētu tā kā nākt, viņš jau tā kā darbiņu dabūjis, bet viņš tā kā atnāks iepazīties, tad viņš tā kā pastrādāt, nu, lai saprast vispār to laukumu. Un viņš tā kā jā, nu, viņš divreiz atnāca pa pāris stundām pazuda. Pa grūtu bija? Acīm redzot, es nezinu, kaut kas tā kā nu, nepatika. Un mūsdien jauniešiem ir ļoti izteikti arī, kad nesam ir vienā filmā, kad tev viens students ir tā, ka viņš ir tā kā neapmierināts, viņam viss vienalga ir, ko viņam tu saka, nu, bet tu saprot, bet ja tu tagad neatnāks uz to darbu, un ko tur, tad tev var atlaist. Jā, vienalga. Bet ir šajā laikā tāda, kas ir, nu, redz, kad acis spīd un mauts, un tur viss būs. Tā kā baigais kontrasts, es, nu, tajos pēdējos, ko es redzēju, ir baigais kontrasts. Nezinu, kāpēc tā. Es arī nezinu. Es droši vien neliktu vienādības zīmes starp jaunieši un tur neizlēmīgi slikti vai vēl kaut kādi. Vienmēr ir katrā grupā kādi slinkāki. Jāņem vērā arī tās iespējas un arī tie traucēkļi, kas šodien tā vai citādi ir. Jauniem cilvēkiem pieejam, es domāju, ja mūsu bērnībā būtu tādas iespējas, ja tev būtu savā ezerē planšetīte, un tu neiet ne tur un aktīvi ilēt atslēgu un spēlēt bumbu, ne tautiņdējās, neko nedarīt. Jā. Vai ne? Nē. Nu, protams, tas tā kā iedod kaut kādu rūdījumu dzīvē, kaut kādu. Protams, tas viss. Man liekas, jauniešiem viss ir kārtībā. Nu, protams, ko es vēl nepieminēju. Nē, protams, par to nav runa. Viņš vienkārši varbūt nav īstajā vietā, ko viņš jau darīja līdz galam, tāpēc varbūt tas tā izpaužās. Bet, ko es vēl gribēju pateikt, kad mēs vasarā gājām vārpiņas griezt un par to dabūjām 3 lats dienā, tas ir vietējiem zemniekam. Un tajā laikā vēl ir robeža. Un nu, tas tā, ja mēs runājam, kā tika pavadīts laiks ezerē. Kad tad par to vasaru tā kā sapelnam to nelielo naudiņu, kas priekš tā laika tomēr bija diezgan pieklājīgi. Un kad ar džekiem mēs nelegāli šķērsojām upi, tad aizgājām uz Lēšu pusē, uz vietējo ciematu, tur ar autobusu aizbraucām stirgu, sapirkāmies pekils, un tas sakam, nu, tagad, lai mūs ved uz to ciematu. Viņš tā kā brauc, viņš saka, nu, kur jūs vest? Viņš saka, nu, tagad to mežā brauc tur iekšā. Kas kādā mežā tagad? Bet tas, kad iedomājies, ka tu mācies sastajā, 7. Klasē, ka tā ir tāda ikdiena, tad, kad nelegāli šķērso robežu, aizbrauc iepirkties, atkal nelegāli. Un, kad saka, dzīvi pieredze. Inčīgi pieredze. Padara savu dzīvi interesantāku. Noslēdzot šo sarunu ar apļveida kompozīciju, es pašā sākumā pieminēju, ka tu esi paspiedis roku Mišelai Obamai. Tas nozīmē, ka mēs ar tevi sarokojāmies, es esmu 3 rokas spiedienā attālumā no Obamas. Tas ir super. Kā tas notika? Kāpēc tas notika? Tas bija tad, kad filmējām Harry Potter, tad Obama bija vizītē Anglijā, visu savu ģimeni. Un tā kā viņam ir 2 meitas,
Un tad uz to laukumu, pats abam nebija, bet Mišela ar savām divām meitām bija uz laukumu, kā saka, tur, lai parādītu ar kā noteikti filmēšanu. Nu tad tie, kas tur uz to laukumu bija, tad viņi tur visiem paspied rokas, tad iedeva austiņas viņai, lai viņi var dzirdēt, ko aktie runā, un tāda īsa. Bet īsa tikšanās, bet nu, tā ir atmiņā paliekoša. Bilde bija? Kāda bilde? Mēs izrunājām. Es domāju, varbūt tas to. Nē. Tas... Varbūt ir kaut kāds bildes, tur ir kāds no laukuma fotogrāfs, bet nu, man diemžēl nav. Jā. Nu ko, forši parunājām, paldies tev. Paldies, ka uzveicināji. Goga, ļoti spilgts stāsts. Es teiktu, iedvesmojošs stāsts, ka neapstāties pie grūtībām, izbaudīt to dzīves saldumu un dienas beigās arī stāvēt ar abām kājām uz zemes un skatīties, ko dzīve tev piedāvā. Lai tev viss labi izdodas kino un, kas zina, varbūt atkal drīzumā tiekamies šeit. Paldies, ka uzaicināji. Čau.